6. martā izstāžu kompleksā Ķīpsala norisinājās Rīgas Tehniskās universitātes karjeras diena, kas ir vērienīgākais profesionālās karjeras attīstības pasākums Latvijā. Pie vienas no lielākajām ceļu būvas kompānijām Latvijā Sijā Binders stenda pulcējās gan jaunieši, kuri jau apgūst savu izvēlēto specialitāti, gan tie, kuri ir tikai ceļā uz to. Firma Binders jau vairākus gadus piedalās karjeras dienās, un arī šogad, līdzīgi kā pagājušā gadā, mēs aicinām iekšā arī gan uz dažādām aktivitātēm, gan uz informācijas apgūt par firmu Binders, gan arī ārā. Mums šogad arī ārā ekspozīcija ir gan 3D tehnoloģijas, kas ir ļoti modernas, kļuvušas, inovatīvi arī droni, kas nodara tieši ģeodēzijā, uzmērīšanā. Tā kā mēs aicinām visus studentus un interesentus, kas tiešām grib studēt ceļu būvi, iesaistīties, nākt apskatīties, mums ir daudz ko pastāstīt un piesaistīt darba iespējām, arī prakses iespējām. Atbalstam studentus, kas nāk strādāt pie mums, un kolektīvs mums ir liels, saliedēts, draudzīgs. Manuprāt, ka Rīgas Tehniskās universitātes dotā iespēja ceļbūves studēšanai ir lieliska, tāpēc arī viss sākās jau no vidusskolniekiem. Attiecībā par praktikantiem, jā, praktikantus mēs gaidām arī sākot jau no 1. un 2. Kursa studentiem. Mēs tiem sniedzam lielas iespējas gan sākotnē kā praksē, kā skatīties, kā notiek ceļbūves procesi, gan kā asfalta ražošana, gan testēšana. Tāpat tas viņi var iesaistīties arī vēlākos gados, kad maina savas pozīcijas, studējot vai tieši strādāšanas nozarēs. Mēs gribam piesaistīt jaunos cilvēkus, jo jauna cilvēka enerģija, domu gājiens, viņi ir krietni attīstītāki, ātrāk domā, un varbūt šīs te idejas, kas nāk no viņiem, ir krietni tiešām iespaidīgākas un var nest lielāku pienesumu ceļu būvēt. Kāpēc nē? Mums ir bijusi un turpinās joprojām A2 šoseja, tas ir Sigūdu šoseja saucamā, A10 šoseja Jūrmalas šoseja, kur tiek izmantotas gan grēderis, gan mūsdienu tehnoloģijas. Tas ir 3D, kuras jau ir, nu, mūsdienās bez viņām mums ir grūti vēl būvēt, esam pieraduši pie tā, un lielākie kompānijas to izmanto savā būvniecībā. Ceļu būvē ir nākotne Latvijā, un tā noteikti augs ir līdz ar jaunajām tehnoloģijām, inovācijām, un tāpēc mums ir svarīgi piesaistīt arī jaunus studentus, jaunus darbiniekus, kas vēlētos ar viņām strādāt.